Mēs ieklausīsimies vārdos no otrās vēstules korintiešiem 4. Nodaļas. Pāvils raksta, jo Dievs, kas sacījis, no tumsas atspīdēs gaisma, ir iespīdējis mūsu sirdīs, lai apgaismotu Dieva godības atzīšanu Jēzus Kristus vaigā. Šis dārgums mūsos ir kā trausvos māla traukos, lai būtu redzams, ka spēka pārpilnība pieder Dievam, nevis nāk no mums pašiem. Mēs visādi tiekam spaidīti, bet neesam salausti. Mēs esam neziņā, bet neesam izmisuši. Mēs tiekam vajāti, bet neesam pamesti. Mūs notriec pie zemes, bet mūs nevar pazudināt. Mēs nesam savā miesā Jēzus nāvi, lai arī Jēzus dzīvība atspīdētu mūsu miesā. Mēs, kamēr vien dzīvojam, pastāvīgi tiekam nodoti nāvē Jēzus dēļ, lai arī Jēzus dzīvība atspīdētu mūsu mirstīgajā miesā. Tādējādi nāve darbojas mūsos, bet dzīvība jūsos. Ir rakstīts, es ticu, tādēļ es runāju. Tādā pašā ticības garā arī mēs ticam, tādēļ arī runājam, zinādami, ka viņš, kas uzmodinājis kungu Jēzu, augšām cels arī mūs līdz ar Jēzu un nostatīs savā priekšā līdz ar jums. Tas viss ir jūsu dēļ, vai žēlstība, kas aug plašumā, sasniegdama daudzus, vairotu lielāku pateicību Dieva godībai. Tādēļ mēs nezaudējam cerību. Kaut arī ārējais cilvēks mūsos iznīkst, iekšējais atjaunojas no dienas dienā. Šā brīža ciešanas, kas ir vieglas, mums sagādā par pārim lielu godības smagumu mūžībā, jo mūsu skatiens nav pievērsts redzamajam, bet neredzamajam. Redzamais ir tikai uz brīdi, bet neredzamais mūžīgs. Tie ir svēto rakstu vārdi. Šis klusais vakars ir pēdējais sestdienas vakars, kad šajā baznīcas gadā tiekamies. Ar nākamo nedēļu dievkalpojumu notiks satālināti. Tonikā un virtuālajā telpā, mazākais līdz pat otram adventam, ja ārkārtējo situāciju nepagarinās. Ar šo nedēļas nogali mēs vismaz uz mēnesi atvadāmies no dievkalpojumiem klātienē. It kā tie dotos projām, kādā ceļojumā vai cita veida prombūtnē. Lai kā mēs būsim kopā virtuāli, tas nebūs šādi. Nebūs šī telpa, šī sajūta, šī mūzika un pat ne šis klusums. Arī pavasarī tā bija, bet toreiz tas kaut kā bija savādāk, daudz neapzinātāk. Tagad mēs zinām, no kā atvadāmies. Mēs zinām, kā tas ir dzīvot bez. Tagad daudz mazāk rodas tas tukšums, kurā pakavēties. Ir jau ierasts. Neko jaunu izdomāt vairs nevajag. Mums ir Zoom, mums ir svētbrīžu ieraksti. Mums pat nav jāvā uz galu, kā cilvēki, kuri to gribēs, varēs saņemt vakarēdienu. Svētdienās pēc Zoom dievkalpojuma baznīcā stāvēs mācītājs un viss, kas vēlēsies, individuāli varēs saņemt. Tas viss mums ir. Roka jau piešauta. Taču varbūt tieši šī iemesla dēļ var nepamanīt to, ko pie mums un ar mums un mūsos dara nevis tas, kas notiek, bet tas, kas nenotiek. Citiem vārdiem, mums pārsvarā šķiet, ka galvenais dzīvē ir tas, kas notiek redzami. Tas atstāj uz mums iespaidu. Tajā mēs piedalāmies, to mēs redzam, dzirdam, varam aptaustīt, un tāpēc mēs kļūstam ļoti skumji, nelaimīgi, sadusmoti vai pat agresīvi, ja kaut kas no tā, kas līdz šim noticis redzami, vairs nevar notikt. Mums ļoti aizskar atcelt teātra izrādi. Mēs purpinām pie sevis, ja vairs nevaram sēdēt kafēnīcā un kopā ar citiem mēst vakariņas vai pusdienas. Mūs neapmierina, ja nevaram to vai nevaram šo, jo mūsu pārliecība ir, ka tas, ko varam saņemt taustami, redzami, dzirdami, ir pats galvenais. Un mēs meklējam iespējas, kā tas, kas nevar notikt, tomēr kaut kā var notikt. Nu, varbūt ir kāda aplinkus veida, varbūt tomēr var šos noteikumus apiet, varbūt tomēr tas, kas vairs nav, tomēr kaut kā kaut nedaudz tomēr var būt.
Jo mēs gribam kaut mazliet, mazliet atpakaļ to redzamo, to taustāmo, kas bija. Jo mēs ļoti pieķeramies pie tā, ko mēs varam pieredzēt. Pie tā, kas ir taustāms, pie tā, kas ir telpisks. Kā saka kāds katoļu teologs Vilvigis Jēgers, ka lielākā problēma ir nevis tas, ka kaut kas aiziet, kaut kas mirst, kaut kas vairs nav tā, bet lielākā problēma ir mūsu pieķeršanās tikai vienai noteiktai dzīves formai, no tai formai, kas mums ir tagad. Un pieķērušies tam, kas mums ir tuvs un mīļš, mēs maz pamanām, ka tad, kad redzamais un taustāmais kļūst neredzamāks un vairs tik viegli nesataustāms kā līdz šim, kad līdz šim notiekošais kļūst arvien nenotiekošāks, tad ir nevis jācenšās atdzīvināt to, kas šobrīd zudis vai zūd, bet jāierauga, ka tad, kad redzamais kļūst neredzams, redzams kļūst neredzamais. Lūk, šodienas pārdomu galvenā doma, kad redzamais kļūst neredzams, redzams kļūst neredzamais. Par šo es aizdomājos vakar vienās bērēs. Patiesībā pirmais darbs man pēc atvaļinājuma bija viens bērs. Un bērēs vispār par daudz ko var aizdomāties. Gan tām gatavojoties, gan tajās esot. Vai arī daudz cilvēku no tām izvairās, un tagad tas ir viegli izdarāms, jo bērēs arī var piedalīties tikai 10. Man savukārt jāatzīst, ka tās ir manā dzīvē bijušas daudzu lielu domu un atziņu un pieredžu avoti. Varbūt, ja mēs atsauktos uz visām bērēm, uz kurām mūs aicina, un vispār vairāk pievērstos tam, no kā mēs atvadāmies no visiem laikiem, vai arī neuztikļot visiem, mēs iegūtu kādus jaunus dzīves skolotājus. Par to, ka tad, kad redzamais kļūst neredzams, redzams kļūst neredzamais, ar katru gadu vairāk es pārvietinos domājot par savu vectēvu. Savas dzīves laikā, bērnībā, es viņu bieži neredzēju. Viņš bija, kā teikt, reta parādība mūsu mājās. Viņa dzīve bija kaut kā iekārtojusies tālāk no manējās. Taču dažas mūsu sastapšanās un arī sarunas pēcāk izrādījās ārkārtīgi izšķirošas manam dzīves ceļam. Mans garīgais ceļš, ticība un līdz ar to arī tas, ko es pārsvarā dzīvē daru, lielā mērā ir pateicoties tieši viņam. Tajā, kas es esmu, ir ļoti klātesošs tieši viņa gars, viņa dzīves neredzamā puse. Un kopš viņš nomira pirms jau gadiem 20, man ir bijis par viņu jādomā itin bieži. Tikai pēc viņa nāves es sāku tā pa īstam aptvērt, kāda ir viņa neredzamā ietekme manā dzīvē. Viņš priekš manis pēc nāves kļuva vairāk redzams, pieredzams, sastopams, nekā bija pirms nāves. Un apustulim Pāvilam pat tiešām bija taisnība, kad viņš teica, redzamais ir tikai uz brīdi, bet neredzamais mūžīgs. Tāpēc man radās doma šorīt, šajā vakarā atvadoties uz mēnesi vai pat vairāk no mūsu sestdienas dievkalpojumiem. Un varbūt arī tāpēc, ka arī mūžības svētdienā nevarēsim satikties. Šovakar mazliet padomāt par augšām celšanos. Un tieši atvadoties no sestdienas dievkalpojumiem. Jo redziet, svētdienas dievkalpojums mēs atdzīvināsim virtuāli. Tajos cilvēki varēs piedalīties sēžot pie saviem ekrāniem. Taču sestdienas vakars ne. Tos mēs nekur necentīsimies atdzīvināt. Tāpēc tiem nav cita iespēja, kā vienīgi augšām celties. Jo tieši augšām celšanās jēdziens, ja mēs to pareizi saprotam, mums palīdz tik nost un tikt pāri tam, ka esam tik ļoti pieķērušies redzamajam. Šī pārlieku lielā pieķeršanās tam, kas ir. Tam, kas ir ieplānots, tam, kas ir paredzēts, tam, kas vienmēr ir bijis, pie kā esam pieraduši. Tas viss mums ļoti traucē uzticēties tām pārmaiņām, kurās mūs ved Dievs. Ja mēs līdz sirds dziļumiem apzinātos, ka viss pat tiešām atrodas Dieva rokās, mūsu dzīve kļūtu nesalīdzinām vieglāka, mazāk stresaināka un bez daudzām jezgām, kurās velkam pašu sevi un citus. Kas tad ir
Dieva rokas. Ko nozīmē šie tik bieži lietotie vārdi, viss ir Dieva rokās? Man tie nozīmē, ka šīs rokas nav kādas pasīvas, nekustīgas rokas, kas cenšas visu saglabāt tādu, kāds tas ir. Nu, kā es cenšos, kad es savās rokās noķeru tauriņu vai izlaist to pa logu ārā un nekā neievainot viņas spārnus. Dieva rokas nav tikai tādas, kas sargā un tur, bet ir kas daudz lielāks. Dieva rokas ir kaut kas tāds, kā līdzīgas ir podnieka rokas. Patiešām tās ir kādas rokas, kurās Dievs mūs veido, Dievs mūs dar par kaut ko. Dievs veido mūsu dzīvi, Dievs veido mūs par kaut ko jaunu. Un varbūt tikai tad, kad mēs apjaušam, ka katra cilvēka gars ir lielāks nekā patiešām viņa dzīve. Ir lielāks nekā tas, kas ir tas dzīves brīdis. Tajā brīdī mēs apjaušam un varam redzēt, ka pat tad, kad tas redzamais zūd, ka pat tad, kad tas beidzas, tas dzīves gars, tā dzīves enerģija, tā nezūd. Jo tā ir savienota ar to nemirstīgo un mužīgo. Tāpēc var pat tā teikt, kad cilvēks aiziet, kad viņš nomirst, tad viņa redzamā daļa saierstiet mazumā, un to mēs sākam jau manīt ilgi pirms nāves. Bet neredzamā daļa, cilvēka gars, kā arī pēc nāves, kļūst ar vienu redzamāks. Un tas nozīmē, ka patiešām ar nāvi viss nebeidzas. Viss, kas cilvēks ir, viņš pats nebeidzas. Bioloģiskā dzīve beidzas, bet ar cilvēku pašu notiek metamorfoze, augšām celšanās. Cilvēks augšām ceļas kā garīga miesa, tā saka Pāvils. Jā, pēc nāves cilvēka garīgā daļa tā, kuru viņu mēs dzīves laikā neredzējām, bet pārliecinoši sajutām no vismaz daži. Šī neredzamā daļa tiek pacelta pāri visam, kas ir. Jā, pacelta, kā senie cilvēki to izteica, tik skaisti debesīs. Un uz visiem laikiem sāk šo realitāti ietekmēt, mainīt, veidot. Kopā ar Dievu piedalīties šīs realitātes tālāk radīšanā. Ja augšām celšanās ir katra cilvēka garīga, aktīva, dzīva klātbūtne un turpinoša darbība mūsos. Un caur mums citos cilvēkos, un caur mums citā paaudzē un tā bezgalīgi. Neredzamais ir mužīgs, teica Pāvils, un tas nozīmē, ka katra cilvēka neredzamā daļa, kad redzamais ir beidzies, turpina mūžīgi Dieva rokās radīt šo realitāti tālāk. Jo no kā tad rodas tas māls, ar kuru Dieva rokas rada mūs kā šo brīnišķīgo trauku, trauslo mālu trauku? Kas tad ir tas māls? Tur jau kaut kas pirms tam ir. Tur ir kaut kas pirms, arī vēl mums. Un varbūt arī no šīm visu cilvēku neredzamajām daļām, kas darbojās mūsos un mūsu realitātē, arī rodas tas māls, kas mūs veido tālāk lielā podnieka rokās. Un tajā ziņā tas nozīmē, ka vai kas mūsu dzīvēs būtu, vai ko mēs izdarītu un paveiktu, cilvēka dzīves noslēgums tam visam nepieliek punktu. Patiesībā augšām celšanās nozīmē, ka mēs neviens nepaliekam tikai ar to, ko dzīvē izdaram, sasniedzam un spējam. Augšām celšanās nozīmē, ka mēs neesam tikai tas dzīves brīdis vai cik viņš būtu garš kaut visas dzīves garumā. Augšām celšanās nozīmē, ka mūsu dzīves gars nepārvēršas kaut kādā akmenī.
Patiesībā augšām celšanās rūpējās par to, vai mēs netiekam mūžīgi iemūrēti tikai tajā, ko esam dzīvē izdarījuši vai sasnieguši. Tā rūpējās par to, vai nepazusta mūsu nepiepildītie sapņi, mūsu domātais, mūsu cerētais, ilgotais, nepiepildītais nevienam, ne ļoti vecam, ne ļoti jaunam un mazam. Kā mēs jau esam vairāk kārt teikuši, Jēzus kaps ir tukšs. Vai kas tajā kapā būtu, viņa paša tur nav, viņš nav tur iemūrēts. Jo cilvēka tapšana, Dieva lielais nodoms nebeidzas ar mūsu kapu. Un mūsos nebeidzas ar kapu. Beigu beigās mēs tiekam guldīti nevis kapā, bet Dieva rokās, kas nevis vienkārši mūs tur, bet gan veido. Un man liekas tieši to Jēzus domāja, kad viņš mirstot teica, Tēvs, tavās rokās es nododu tavu garu. Viņš zināja, kas ir augšām celšanās. Tāpēc, manuprāt, augšām celšanās nav saistīta tik daudz ar kapu, kā ar cilvēka garu. Jo ik viens mirušais jau ir augšām cēlies. Reizē jau ir un arī tikai vēl būs. Jo tas ir nevis kāds notikums, bet process. Un tāpēc to mēs patiešām varam redzēt. Tāpat kā es arī, piemēram, savu vectēvu tagad redzu daudz labāk un skaidrāk nekā viņa dzīves laikā. Jo arī, vai kas ir viņa kapā, es diezgan skaidri zinu, ka viņa paša, viņa gara tur nav. Gars ir šeit, dzīvē. Šajā dzīvajā realitātē nevis kādos pīšļos un smiltīs. Bet atgriežoties pie šodienas atvadām, no sestdienas dievkalpojumiem vismaz uz mēnesi, redziet tagad, ka tie vairs nebūs piedzīvojami, tas nenozīmē, ka tie beigsies. Un ka tie vairs mūs neietekmēs un nesvētīs. Jo viss, kas vairs nav redzams, nebeidzas, bet pārceļas neredzamajā. Redzamais dievkalpojums vairs nav redzams un pieredzams, bet tā gars nekur neizgaist. Tas, ja vien mēs esam redzīgi un dzirdīgi, turpina būt daļa no tā māla, no kā Dievs mūs veido. Ko tas nozīmē praktiski? Redziet, turpmākajos sestdienu vakaros, atnākot uz Luteru baznīcu, ja vien jūs tiktu iekšā, jūs neko jaunu baznīcā neredzēsiet un nedzirdēsiet. Turpmākajos sestdienas vakaros nebūs nekādu jaunu prediķu, nekādas mūzikas. Sestdienas vakaros jūs neseņemsiet jaunu vakarēdienu. Jūs nedzirdēsiet jaunas lūkšanas un aizlūgumus. Jūs nepiedzīvosiet arī jaunu klusumu. Nekā jauna vairs nebūs sestdienas vakaros, vismaz mēnesi. Jo te vispār nekas nebūs sestdienās pulkstenes sešos. Turnī tikai vientulīgi nozvanīs pulkstenes. Jumta sijās dodos baloži. Būs kaut kāda vēja raisīta trokšņa, un baznīca iedarbēsies, kad garām ies kravinieks, nekā cita. Tajā visā klausīties, protams, var. Bet tas neatdzīvinās to, kas šeit sestdienas vakaros notiek tagad un ir noticis līdz šim. Jo dievkalpojums uz šo mēnesi, vai pat vairāk, būs augšām cēlies. Viņš būs fiziski nepieredzams, bet garīgi, mēs pat iedomāties nevaram, cik ļoti piedzīvojams. Tāpēc šajā mēnesī mums būtu jāpievēršās nevis kam jaunam, nevis jāmeklē ar ko šos vakars aizvietot, bet tam, kas jau ir. Ko mums katram šie vakari ir devuši? Ko mēs tajos esam sadzirdējuši? Kā tie mūs ir svētījuši? Kā tie mūs ir sakustinājuši? Kā ir likuši kaut kam mainīties, ko mēs tajā klusumā esam sadzirdējuši. Šajā mēnesī mūs, līdzās tam, ko skatīsimies ekrānos, satiek arī dievkalpojums augšām celtais. Nekā jauna tas mums neteiks, neko jaunu neiedos, bet tas, kas jau ir iedots, saprasts, saņemts un aptverts, sāks dzīvot jaunu dzīvi. Varbūt tā arī mēs varam sestdienas vakars pavadīt, domājot par to,
kā tas, kas ir šeit pieredzēts, mūs ir ietekmējis, mūs ir svētījis, mūs ir mainījis. Un tad es domāju, varbūt arī ir labi, ja kādreiz kaut kas vairs nevar notikt. Varbūt ir labi, ja viss tomēr šeit nedzīvo mūžīgi. Varbūt ir labi, ka pie dzīves pieder arī nāve un atvadas. Jo citādi mēs nevarētu piedzīvot augšām celšanos. Citādi mēs nevarētu piedzīvot to mūžīgo, kas mūs vienmēr svētīs un ietekmēs. Citādi mēs vienmēr pavikt tikai ar to, kas ir, un nekad nebūtu iespēja tam, kas ir, sākt dzīvot jaunu dzīvi. Bet Dievs grib, lai viņa rokās vienmēr būtu māls. Dievs grib, lai vienmēr būtu kāds sākums, kas radies no kādām beigām. Jo tikai tā, Dieva rokās dzīvojam arī mēs. Ar šodien mēs atvadāmies no šiem sestdienas vakariem. No šodienas mēs satiksim dievkalpojumu augšām celto. Mēs nevarēsim neko jaunu tam pielikt klāt. Mēs nevarēsim vairs neko jaunu izdomāt un izdarīt. Bet varbūt ar pavisām citādākām krāsām iezaigosies tas, kas mums jau ir. Kas jau ir mūsu rokās, ko esam ieguvuši, saņēmuši. Kas jau ir mūsos, tikai neredzams. Lai Dievs mums palīdz arī šos vakarus, šajā mēnesī uz priekšu, tā piedzīvot. Āmen.